Labdien, Lemberkungs. Labdien. Laiks atkal Ventspilnieku jautājumu. Jā, lūdzu. Arnis Ventes balss portālā vaicā, ja pareizi atceros, tad pāris gadus atpakaļ sāka skolu modernizēšanas projektu. Tur bija milzīga nauda, vairāk miljonu, vai tur vispār kaut kas notiek? Jā, labs jautājums. 17. Gadā mēs to projektu sākām, tur jau runājam par cipariem. Kopējās investīcijas vispār izglītojošās skolās, astoņās, ir 5,3 miljoni, 4 miljoni ir Eiropas nauda, 300 tūkstoši ir valsts nauda un 1 miljons ir pašvaldības nauda. Nu, ja runājam vēl par cipariem, tad kopā paredzēts rekonstruēt, atremontēt vairāk kā 130 telpas visās skolās daudz. Tad IKT infrastruktūra pilnīgi izbūvēt skolās, jo jaunais mācību saturs, tur visa tā komunikā, informatīvā bāze, metodika, vērtēšana, viss ir internets. Un mums skolās visām ir pievilktas gaismas kabeļi, bet viņi tagad tiek modernizēti skolas iekšienēs. Citu mēs arī ne šīs programmas ietveros, bet šogad mēs pievilksim gaismas kabeļus arī bērndārziem. Jo arī bērndārziem pēc jaunās izglītības programmas pedagogiem ir jāstrādā internetā ļoti daudz un vajadzīgs ir jaudīgs interneta pieslēgums. Jā. Nu un tad, protams, kompjuteri, tur tās interaktīvās tāfeles, datu kameras un viss kopā. Nu tas viss maksā vairāk kā 5 miljoni. Nu tas darbs ir, faktiski mēs bijām plānojuši, ka mēs viņu pabeigsim, bet bilzīgas pieprasījumas bija pēc celtnieku jaudām, jo ir Eiropas Savienības nauda visā Latvijā, un tie tur bija saskrūvējuši mums brīžiem nepamatotas izmaksas piedāvājuši būvniecībā, un mēs no veselas virknes gan atteicāmies, pārcēlām uz 19. Gadu, viena daļa aizgāja, bet viena daļa vēl pārcēlās uz 20. Gadu. Nu, es ceru, ka mēs šogad faktiski pēc lielāku, nu, faktiski pabeigsim. Vēl runājot par pedagogu algām, Gīns Ventspils portālā vaicā, pedagogs sūkstas par mazajām algām, bet valsts tik sola un neko nedara. Kā ir vai pašvaldībai ir kāds iespējas vietējiem pedagogiem palīdzēt, vismaz tad, kad ir kādi rezultāti olimpiādēs? Jā, jā. Nu, par pedagogu algām ir tā, pēc tā pedagogu algu grafika, vajadzēja šogad no 1. septembra jāpalielina ir pedagogiem maksa par likmi, par pedagogisko likmi. Nu, vidēji skolotāji strādā vairāk nekā vienu pedagogisko likmi, vismaz pilsētā. Līdz ar to tā 740, vajadzēja 40 eiro pielikt, bet budžetā šobrīd valsts to neielika, nezinu kāpēc, jo kopējā budžeta ieņēmumu daļa pieauga, man liekas, par kaut kādiem 300 miljoniem. Nu, un skolotāja problēma, protams, jūtama ļoti visā valstī, un arī Ventspilī mēs tikko uzaicinām 8 skolotājus no citām apdzīvotām vietām, iedevām dzīvokļus, gan liekas, ka visiem jau, jeb gandrīz visiem. Nu tā, un protams, ka mēs stimulējam pedagogus. Nu, vakar, piemēram, bija gada skolotājs pasākums. Kopā tur bija tika sumināti 27 pedagogi, bet ne tikai vispār izglītojošās skolas, bet arī tehnikums un arī mūzikas vidusskola tur bija. Nu, tie 9 nominācijas, tad tiem labākajiem bija 700 eiro tā prēmija. Nu, protams, tur atzinības raksts arī tāds piemiņas balviņa. Un tiem pārējiem bija 500 eiro. Un tā mēs dažādās balvās gadā tūpies 100 skolotāji tiek stimulēt arī par to, kad sasniegumiem bērniem olimpiādē, arī par kādiem radošiem darbiem, kaut kādām radošām izstrādēm. Mums ir tāds saucamais inovāciju fonds. Mēs arī skolnieks arī tur sakam viņiem paldies. Jā. Nu tā, un mums arī ir speciāla izglītības kvalitātes veicināšanas programma. Tur mums ir atbalsts pedagogiem, lai viņi pilnveidot savas profesionālās zināšanas un iemaņas. Nu tā, bet, protams, galvenais finansētājs pedagogu algām ir valsts. Jā, tas ir valsts pienākums. Vēl Ventspils portālā uzdots jautājums, kas notiks turpmāk ar jūras vārtiem? Uzcēlām koncertu zāli un nu visi koncerti notiek tur, vai jūras vārtos arī vēl kaut kas notiks? Nē, nu visi koncerti tur nenotiek. Jūras vārti teātrinams, atceramies, ja? Un katrai, ja jūs varat specializēti būt, nu tad tas ir specializēti.
koncertzāle, pirmkārt, tajās notiek akustiskie koncerti, tad bez pastiprinātājiem. Un, nu, piemēram, pagājušā gadā, nu, apkalns koncerts un ievad koncerts un vēl tu bija, bet pieņemsim, man ļoti, ļoti patika radio kora koncerts. Bez pastiprināti akustiskais varēja parādīt katrs dziedātājs savu varēšanu un paties šo to dzirdēju, kur viņi kļūties, kā pa lielu brīnumu, ja. Savukārt, teātra nams jūsu vārti, tas ir teātra izrādēm, mums daudz teātra izrādes un dažādiem citiem kultūras pasākumiem, kuri ir pastiprinātāji, kur vajag vairāk vietas, jo tur ir vairāk vietas, mazliet nekā koncertzālē Latvijā. Un tagad viņi viens otru papildina, bet nu, nebūt nekonkurē. Bet, ja jums vajag akustisko koncertzāli, tad tā ir pasaules klases un viena no labākām Eiropā akustiskā ziņā. Ja? Un tagad būs Kremereta Baltija nākošu trešdien. Ja? Kas tas pa datumus ir, 1. vai 3. 4. Ja. Tas būs akustiskais koncerts, tas būs bez pastiprinātājiem. Ja. Apkalns koncerts būs 9. maijā jūras vārtos, vienkārši tur Ērģeles nav. Ja. Tā kā viņi viens otru papildina, un mums nebūtu nav jāskrien pēc milzīgi liela papildus koncertu un kultūras notikumu skaita. Tas nav jādara. Jānis Ventspils portālā uzdod jautājumu, kas notiek Lāčplēša ielā 7, kur bija dzelzbetona konstrukcija rūpnīca, beigās metāla apstrādes uzņēmums, vai to lielo ražošanu sēku arī jauks nost, un tāpat kā kantori, kurš nebija pārvērties par graudu. Nu, tas viss ir privāti īpašums, un mēs viņiem prasam sakārtot. Mēs nevaram teikt nojaukt, mēs sakārtot to, kas degradē vidi, un kas nav aiz žoga. Žoga, tur mēs neko nevaram darīt. Bet pat cik tas viss ir redzams, tad, protams, viņiem tas ir jāsakārt. Viņi lielu daļu ēkas jaucot nost, tagad man saka, bet to lielo viņi pagaidām neplānojot jaukt. Un mēs viņus arī to nevaram piespiest. Jā. Bet tā ir liela teritorija, un šobrīd tur blakus tiek būvēts pie tiltu. Mēs tagad redzam jau zinātnes inovāciju centrs. Tur blakus ir paredzēts arī tādas sabiedriskā ēkas, ka tur var būvēt. Tā kā es domāju, ka to teritoriju ar laiku apgūs. Varbūt, ja ne ražošanai, tā kādām sabiedriskām aktivitātēm. Būtiski, ka mūsu būvinspekcija seko līdzi, lai šādas grausta tipa ēkas nebūtu. Jā. Viņi raksta brīdinājumus, un tā viņi ir administratīvos sods. Un, ja tas nedarbojas, tad mēs trīsreiz palielinām nodokli. Ar to arī mūsu varēšana beidzas. Kārlis iesūtīs jautājumu, kas varbūt netik daudz attiecas uz Ventspils situāciju, bet vai esat lietas kursā par to, ka pasažieru vilcienā briest mašīnistu pasīvais streiks? Ja jā, kā varat to komentēt? Jā, es lasīju, kā zināt, pasažieru satiksmi ar Ventspili likvidēja 2009. gadā, kas sākās, jau pilnās burās bija krīze. Bet es lasīju un es izbrīnījos, ka tur viņi prasa, lai maksā par stundu mašīnistam. Ja viņi brauc bez mašīnista palīgi, tad viens pats viņš ir lokomotīvē. 8 eiro stundā, nu tā ir ārkārtīgi zema samaksa. Pie tam viņiem tas darbs ir tāds, viņi nobrauc, tad viņiem ir pauze, tad viņi atkal brauc starāk. Viņiem faktiski tas tā darba diena izvēršas pa milzīgi garu. Es brīnos, ka viņi par tādu naudu nelielu, nu, tomēr tur vajadzīga kvalifikācija. Tur ir 2,5–3 tūkstoši tonnas aiz muguras, ja vēt kravas. Ja, nu, tie nav kravi, bet tie ir pasažieri. Tur jau ir simtiem pasažieri, milzīgi atbildīgs darbs, vai ne? Un arī profesionālās iemaņas tur jābūt ļoti liels. Ja brauc ar mašīnistu palīgu, tad maksā 6 eiro stundā. Nu, tas ir ārkārtīgi maz. Tā kā es domāju, ka tur viņi pareizi dara, nu, ka tā nav, tā nevar mašīnists izdzīvot. Un otrs, viņi var aiziet uz citu valsti, ja viņi tikai zina valodu, ja? Viņi var aiziet citu valsti. Kāds var aiziet uz Krieviju, ja viņš krievu valodu zina, un savukārt, ja kāds zina svešu valodu, viņš var pārkvalificēties, aiziet uz citu valsti strādāt. Un vēl Armands Vents balss portālā uzdevis jautājumu, ka viņam nesot skaidrs, kāpēc jātaisa tāda Ventas osta, ja brīvostai nav nekādu sankciju. Sākumā doma bija skaidra izveidot, lai nav sankcijas, bet kāda doma ir šobrīd? Nu, turdams, tas ir krimināli, ka Latvijas valdība brauc pie svešas valdības, ASV valdības un izkārto sankcijas valsts
valsts iestādē Veselības brīvības pārvaldē, kuru atrodas ministru kabineta pāraudzībā, tā teikts likumā. Un tas ir kaut kas neiedomājams. Iedomāties, amerikāņi braukt pie Latvijas valdības, lai New York ostai uzliek sankcijas. Jūs to varat tā iedomāties. Nu, tas nav iedomājams. Lūk, bet nu, Ventas ostas veidojums ir, nu, es viņu var nosaukt tikai kā absolūti aprobežots. Jo Ventspils osta, tas ir brends, tās 100 gadu vecs brends, kad uzbūvējot Vindavas Maskavas dzelzceļu un no Latvijas, neatkarīgas Latvijas gadiem, tie ir Ventspils osta. Ventas ostu tādu neviens nepazīst, un jūs viņu nevarat pārdot, jo tas nav zināms. Jūs nevarat pārdēvēt Rīgas ostu par Daugavas ostu, tādu neviens nezin. Ja? Vai Londonas ostu par Temzas ostu, tādu neviens nezin. Ja? Tā ir tāda muļķība, bet viņu to muļķību jau viegli labot likvidējot. Bet viņi tagad taisno otrādi, viņi tagad to aktīvu pārvaldi valsts, viņi grib pārlikt uz Ventas ostu. Nu, faktiski tas ir mērtiecīgs darbs, lai Ventspils ostā, jo reāli būs Ventspils osta, šis geografiskais nosaukums tāpat saglabājas, iznāk divas ostas, viņām būs mazāk kravas, mazāk investoru, jo Ventas ostu neviens nepazīst. Paldies par jūsu atbildēm, gaidīsim atkal iedzīvotāju jautājumus. Jā, paldies, visu labu!